Ziemassvētka ir brīnumu laiks, kad var satikt sen nesatiktus cilvēkus, iegūt atzinību par paveikto un saņemt ilgi gaidītas dāvanas. Arī Līvānu novada Rožupes pagasta iedzīvotājs Gregors Vilcēns šajā svētku laikā saņēma atzinību par paveikto novada labā. 75 gadus vecais pensionārs jau daudzus gadus aktīvi piedalās Rožupes pagasta un Līvānu novada pasākumos un iemūžina svarīgākos novada notikumus savās fotogrāfijās. Viņš stāsta, ka fotografēšana ir viņa vaļasprieks jau no mazotnes. Sākumā iepatīk, saka, kad vēl jau ir gada, nu, 16, jau iepatīk, ka vēl nopotgatāt, izstāsies fotogrāfijas, ko senāk bija jau fotogrāfijas, nevajam, 200 gadu. Man tas ļoti iepatīk, kāds ir fotoaparāts. Nebija viņa dārga, bet to, kā saka, nopirka. Brāds fotoaparāts ir tas, ja savu es atdevēju, saku fotogrāfijas, es nedu. Laika gaitā Gregoram nomainīti vairāki fotoaparāti, ar kuriem iemūžināti dažādi pasākumi, cilvēki, vietas un objekti pirms un pēc dažādu projektu realizēšanas. Turklāt Gregors vēl joprojām savam darbam izmanto veco filmiņu fotoaparātu. Pensionāra aktivitātes daudz devušas nevien vietējiem iedzīvotājiem, bet arī novada pašvaldībai, kas novērtē Gregora devumu novada vēstures lapu papildināšanā. Šī sadarbība ir nu, ar dažādiem cilvēkiem, viņam izvērsusies ļoti labvēlīga un tāda sirsnīga, jo vēl viena tāda īpašība, kad viņš par savu pakalpojumu nekad neņem naudu, arī tas tā ir un iztiek būtībā ar savu pensiju, bet ir ļoti apmierināts ar savu dzīvi un ar to, ka viņš var būt klāt, lielākajos tādos dzīves notikumos daudzos. Būtībā jāsaka, ne tikai mūsu novada teritorijā. Ļoti iecienīta vieta, es arī zinu, kad viņam ir ļoti iecienīta vieta Aglona, un viņš arī kājām dodas šajos sveceļojumos uz Aglonu. Un arī tur ir tik daudz, ļoti daudz fotogrāfiju. Un šajās fotogrāfijās varam atpazīt mēs gan savus kaimiņus, savu novada iedzīvotājus. Tā kā tā ir tāda, nu, jāsaka, vēsture, kas tiek ielikta šajās fotogrāfijās. Gregoram mājās glabājas aptuveni 3000 fotogrāfiju, kuras viņš sašķiro pa gadiem un glabā paši izveidotā arhīvā. Attīstīt filmiņas Gregors nes uz Līvānu fotosalonu Minox, ar kura īpašnieku Jāni Magdaļēnoku viņam ir gadiem ilga sadarbība. Taču cilvēks, kas pamanīja Gregoru un izlēma, ka vajag viņam uzdāvināt jaunu fotoaparātu, ir Minox sadarbības partnera, poligrāfijas apgāde Pola pārstāve Linda Lapa. Viņa redzēja televīzijā sižetu par šo kungu un izdomāja, ka būtu jauki uzdāvināt Gregoram jaunu fotoaparātu. Ņemot vērā, ka tas bija caur Jāni, kas mūsu labs klients bija viegli Gregoru sameklēt rokā, bija viens zvans Jānim, kur mēs teicām, Jāni, mums ir aparāts priekš Gregoru, kad lūdzu nodod. Jānis uzreiz teica, ka nē, brauciet paši nodod, tā būs krietni labāk un tā nu mēs esam te. Gregors Vilcēns dāvanā saņēma nevien jaunu digitālo fotoaparātu Kodak ar somu un lādētāju, bet arī fotoalbumu no Līvānu novada domas priekšsēdētāja Andra Vaivoda, kā arī īpašu dāvanu no Minox. Jā, tu esi mums tāds stabils un jau gadu 20 garumā, ja ne vairāk, tiks ir klients. Un te mēs arī sadarbībā ar Kodak pārstāvjiem dāvinām tev 100 fotogrāfiju izgatavošana pie mums, pirmās 100 bildes, ko tu sagatavosi, mēs tev bez maksas uztaisīsim. Lai gan Gregors Vilcēns jau no pagājušā gadsimta 50. Gadiem aktīvi fotografē, tagad viņam atkal būs jāmācās darboties ar fotoaparātu, bet nu jau ar filmiņu aparāta jauno brāli digitālo fotokameru. Sandra Paigaļkalne, Vladimirs Boltans, Vidusdaugavas televīzija.